Dieva Tēva un Dēla un Svētā Gara vārdā. Mīlestībā, sadraudzībā, citām ģimenēm ietu garīgās formācijas ceļu, lai labāk atbildētu laulības aicinājumu. Tāpat arī pāri, kas atjauno šo solījumu un turpinās, tāpat es mūsu vidū ir pāri, kas vēlas to uzsākt un šī nedēļas nogalē bija pulcējušies, lai sagatavotos labāk iepazītu šo soli. Priecājos, ka kopā mums ir arī citu draudžu un brāmestri. Es pēc jūs pazīstiet, mēs arī Jānis Mirnau, kas ir Līvāna draudzes pāvestri un citas draudzes, tiek uzticēts, kur mūsu draudzes locekļi Vaiva un Dainis visa gada garumā reiz mēnesī devās uz turienu, lai mēs sakam tā pilotē grupu, kas tur no dažādām draudzēm izgāja šo pirmā gada pieredzi un šodien kļūst atstāvīgi. Tā kā mēs esam īpaši atbalījuši pārstāvniecību šeit Rīgā, tad mēs jūs sirsnīgi sveicam un es gribu, lai jūs pieceļaties kājās, lai mēs jūs redzam, kur jūs esat no Dieva atbalījuši. Dārgais priestaris Elvis, es ilgāku laiku šeit bija, es paklaudam pieņem arī grāksūdzes, es mazliet vēlāk mums šeit kopā. Un arī ar mums kopā ir poļu draugi, kas tieši sētē tagad šeit, lai nevar pacelt, mēs varam paklaukšanāt viņiem. Viņiem kā šīs kustības atbildīgi bija jābūt šodien ar mums, bet apstākļu dēļ to nevarēja izdarīt, un tāpēc viņi tieši saitē patiesībā tie, kas līdzdarbojās, un arī ar to autoritāti, kas viņiem ir uzticēt, kas pieņem šos solījumus. Tad, ja brāļumās Kristo ir prieks, ka mēs katrs savā veidā iepazīstam Dieva ceļus, šodien nav iespēja būt arī uzsākt Īpsavā, māsu kalpoņu klosterīgu samarba grupu 24 jaunieši, kas tur vēlas gada garumā iepazīt saprast dzīves ceļus. Par to mēs priecājamies, priecājos redzēt arī mūsu draudzes locekļus. Priecājos, ka šodien šī vakarā mēs esam šeit kopā, lai pateikt Dievam jā, kā to ir teikuši. Dieva ļaudis pirms mums pateikt jā par to, ka mēs varam darboties kunga vīra dārzā, būt Dieva līdzstrādnieki ar tiem kalpojumiem, sūtībām, kas mums ir uzticēti. Tagad, draudze, kā mēs Kristu tevi piecelsimies un sagatavosim savas sirdis, lai svinētu Kristus klātbūtni savu vārdu un sakramentu un pazemīgi nožēlosim grēkus. Es atzīstos visvarējām Dievam un jums, brāļi un māsas, ka es daudz esmu rekojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidiem. Mana vaina, mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvarāko jauno mani, visas eņģeļas un svētos, un jūs, brāļi un māsas, aizlūk par mani kungu mūsu Dievu.
lai apžēlojas par mums visiem, visvarenais un žēlsirdīgais Dievs, un piedevis mums mūsu grēkus, lai mūs ieved mūžīgajā dzīvē. Āmen. Kas atdevis svētā gramienīgā,
dzīvo graudu, Dievs visos mūžu mūžos. Apsēdīsimies, lai kopīgi uzklausītu svēto rakstu dāvanas. Ceļš nav taisnis, tad klausieties Izraēļa nams. Vai tad mans ceļš nav taisnis, vai tad drīzāk mūsu pašu ceļi nav nekrietni? Ja taisnīgais atkāpsies no sava taisnīguma un izdarīs grēku, viņš nomirs. Viņš nomirs netaisnīgas dēļ, ko būs izdarījis. Bet ja bezdievīgais novērsies ir no savas bezdievības, kurai bija nodevies un rīkosies pēc tiesas un taisnības, tad viņš saglabās savu dvēseli dzīvi, jo apdomājies un novērsies no visām savām nekrietnībām, ko bija darījis, viņš patiesi dzīvos un nemirs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Lasījums no svētā apustuļa Pāvela vēstures filipiešiem. Brāļi, ja tā, ka ir kāds pamudinājums Kristu, ja ir kāds mīlestības mierinājums, ja ir kāda kopīga garā, ja ir kāda sirsnīga līdzjūtība, tad piepildiet mani prieku ar to, ka jūs paturēsiet tos pašus centrumus, to pašu mīlestību, to pašu garu, ilgodamies tikai pēc viena. Neko nemeklētams sācensības un dušas slavas dēļ, bet gan pazemībā uzskatīt viens otru augstāk par sevi, un katrs raudzīgamies ne tikai uz savu, bet arī uz citu vajadzību.
Esiet šajā noskaņā, kas bija arī Kristu Jēzu, kurš vairāk bija Dieva veidā, tomēr neuzskatīja par iepumumu un līdzīgs Dievu, bet vien pazemināja pats sevi, pieņemdams kalpu veidu, tapdams līdzīgs cilvēkiem. Un atzīst par cilvēku tajā, kas ir ārējies, viņš pazemināja sevi, kļūdams paklausīgs līdz nāvei, līdz pat krusta nāvei. Tādēļ arī Dievs viņu paaugstināja un deva viņam vārdu, kas ir pāri par katru vārdu, lai Jēzus vārdu priekšā nocītos visas ceļi. Debesīs, virs zemes, pazemē, un ikvienu mēlē atzīt, ka Jēzus Kristus ir kungs, Dieva Tēva godam, pie svēto rakstu vārdi. Piegājis pie otrā, viņš sacīja to pašu, un tas atbildot teica, es eju kungs, bet neaizgāju. Kurš no abiem pildiet tēvu bija? Viņi atbildēja pirmais, un Jēzus viņam sacīja, paties es jums saku, muitnieki un netikās pirms jums ir Dieva valstībā, jo Jānis bija atnācis pie jums pa taisnības ceļu, un jūs viņam neticējāt. Tomēr muitnieki un netikās viņam ieticēja. Bet jūs to redzēdami pat vēlāk neatgriezāties, lai viņam ticētu. Tas ir tūpa vārds. Lietot alkoholu ir slikti,
bet pats gara redzēju. Man ļoti šokēja mums un mēdījos redzētājies sižets, kad tēva dienā, kur atzīmēja pirms divām nedēļām, maza meitenīte, kurai žurnāliste uzdeva jautājumu, kādu dāvanu viņa uzdāvinātu savam tētim. Un bērns atbildēja alīm, jo tētim tas garšo. Nu jā, no vienas puses varam pasmēģīt. Taču, kad pēc gadiem šis tēvs ieraudzīs dēlu, smotu, varbūt pat meitu, kurai aizrautību dieto alkoholu, izraisot nesaskaņas ģimenē, veselības problēmas, vai viņš būs laimīgs? Atceros gadījumu, kad apciemoju kādu cienījumā vecumā cilvēku. Šī kundze kurnēja, ka bērni viņam reti apciemo. Viņa jūtas vientuļa, nevajadzīga, neviens viņam nesaprūt. Un tad es uzdevu viņai jautājumu. Kad jūs bijāt jaunāka un jūsu vecāki bija dzīvi, vai jūs bieži kopā ar saviem bērniem apciemojāt vecākus? Atbildes vietā sirdis acīs es ieraudzīju asaras. Protams, viegli redzēt skarbākās citu acis. Mēs gribam, lai politiķi ir godīgi, priestri svēti, skolotāji nevainojami. Taču kā mēs paši darbos un vārdos visu darām. Nereti nākas sastarp cilvēkus, kuri apgalvo, ka man nav tādu īpašu grēku. Svētdienā sēju uz baznīcu, skaitu rožakoni, bet mana kaimiņiene gan aprunā, ja lamā es dzīvo bez laulības. Ceru, ka šajos dažos piemēros mēs katrs ieraudzījām problēmu savā dzīvē. Mūsu vārdi nevienmēr saskana ar darbiem. Ja starp klātesošiem ir kāds, kurš var liekot roku uz savas sirds, teikt, ka viņš vienmēr izpilda visu, ko saka, iedāvāja veikt garīgu vienvienājumu. Domās, veiciet visu testu. Atbildiet ar jā vai nē. Pirmais jautājums. Es esmu tikpat taisnīgs ir Dievs. Jā vai nē? Otrs jautājums. Es mīlu savu ienaidnieku tik ļoti, ka varētu viņam dēļ atdot sūdzību. Jā vai nē? Ja jūs tāpat kā es atbildējāt ar nē, nu mums jāatzīst, ka mums vēl ir aktuāla cīņa par vārdu un darbu saskaņu. Šobrīd mēs esam konstatējuši problēmu, ka mūsu dzīvē trūkst vārdu un darbu saskaņas. Taču, ko mums darīt, lai neapstotos sakot, cīņa ir bezjēdzīga, es nekad nesasniegšu vārdu un darbu vienību. Dārgie Kristumi, mums jāturpina cīņa, jo mērķis ir debesu valstība. Jēzus šīs dienas evangēlijā saka, patiesi es jums saku, muitnieki un netiklis pirms jums ieiesdēvo valstībā. Kāpēc muitnieki un netiklis ieiesdēvis valstībā? Jo viņi atzina savu grēcību un cīnījās ar grēku. Nevis pašapmierināti pieņēma situāciju, ka es jau nekad nebūšu ideāls, nav vērts cīnīties, vai arī kam apkārtējiem ir daudz grēcīgāki nekais, ar mani ir skārtīgi, jau nevajag iesliet sīkumus. Lūk padomi, ko mums sniedz svētie raksti un svēto dzīves liecības. Sāksim ar to, ka atzīsim savu grēcību. Atzīsim, ka mums ir problēmas. Nu, piemēram, mācam otram, ka ies šipsus un zēt kolu ir neveselīgi, bet paši to darām. Pārmetam pamatpersonai nekodīgumu,
paši cenšamies un pleci izvairoties no nodokļu nomaksas. Gribam, lai pret mums izturas ar cieņu, bet paši aprunājam citus. Gribam, lai citi priecājas par mūsu panākumiem, bet paši skaužam otra veiksmē. Otrs solis cīņā par vārdu un darbu saskaņu. Mums sirds nožēlot situācijas, kad vārdi nav saskanējuši ar domiem. Ideālajā variantā to darīt katras dienas vakarā. Lūk piedošanu Dievam un iespēju robežās cilvēkiem. Trešais solis – fokusēt uzmanību uz vienu problēmu un censties no tās aprīmoties. Piemēram, ja vēlos mazāk aprunāt citus, ik reiz, kad uznāk vēl neko darīt, cenšos mainīt savu vai pretēji atrast to labu. Varu pateikt par šo cilvēku, kuru gribētu aprunāt. Ja kādu laiku centīsimies sevi kontrolēt, pamanīsim, ka mums ar vienu mazāk gribēsies sevi aprunāt. Un izbeidzot, galvenais solis, kurš cauri visus iepriekšējos solis, atzīt, ka bez Dieva garīgajā dzīvē mēs nespēsim veikt pat vismazāko soli. Lūksim Dievu palīdzību smelties spēku Eukaristijā. Lūksim arī svēto aizbildniecību. Lai žēlsirdīgais Dievs viņa draugu svētiem mums palīdz ceļā uz vārdu un darbu saskaitu. Ceļā mūžīm un svētlēm debesīs. Amen. Sirsnīgs paldies, es tevi, Jāni. Pirms kā mēs dodam iespēju tagad valētiem pāriem savikt savus solījumus, Dievu baznīcas priekšā, es vēlos arī lūgt kā priecību no jums, es esiet no vakaras, sapot, no divām draudzes pēc izcelsmes, bet arī esiet Līksnā. Tāpēc jūs viena runa mazliet pastāstīja par to pieredzi, ko jūs šī gadā piedzīvojot, esiet kopā, pēc tam iestri selvas. Gada jūs izlēmēt iesaistīties šī kustībā, jūs kļūstiet par pilotu pāri, kas šī gada garumā vadīs un palīdzēs citiem, kā atziņa. Slavēts Jēzus Kristus! Mēs esam Pozs no Latgaļas, no Leiksnes. Nu, laulībā esam jau 4 gadus, tad mēs laulāmies. Prīstēs jūs sedzā, nu nebūs vīgi, tāpēc mēs domām būtēlē tevi. Mēs līvānos, es esmu pati no līvāniem, māsē Manuēlā organizēja, tā teica, ka mums jāorganizē laulāt un tāda viena reģēdreizēja tikšanās, tad viņa pazina baigi un daini, un tad mēs tā arī satikāmies, vairāk kā ģimenes uz tādu reģēdreizēju pasākumu, un pēc tam baigās un daini budināt, mēs esam tā šī pielbūtas. Komandu tikšanās un gadu esam šajā kopienā, ejam šo formācijas ceļu. Jāsaka, ka man ļoti, mums abiem ļoti patīk šī pedagoģija, kas ir apakšā šajā kopienā. Un ir ļoti jauki materiāli pēc tā vadīties, ko pārunāt mums abiem par savu valdību. Un katru reizi, kad mēs braucam mājās no kādas tikšanās, jo šīs tikšanās ir katru reizi pie citas ģimenes mājās pēc garšīgām vakariņām un lūkšanām un gribas būt labākam cilvēkam, labākai sielai, labākai mammai, labākai Dieva meitai. Tā kā, ja tādam sirdī ir aicinājums pievienoties šai Jelavas komandu tikšanās kopienai, droši vien dvaiņi un beidi, atzināt vai kādu cilvēku pateicību Dievu. Pēc katras reizes mēs saprotam, ka jūs mazliet labāk.
nav nepieciešams stāvēt priekšā. Jā, es ļoti priecājos, ka es man izdevās tikt šodien pēc šķiet pašai. Izrādās, ka jā. Tikt no pēc tādas svētdienas, no sēlijas puses, no ilūks es atbraucu šodien. Un ko es gribu novēlēt tiem pāriem, kuri pieņems uz šo gadu kartu? Gribu novēlēt nekārt izturiet līdz galam. Tāpēc, ka paši uzsverām, ka tā ir formācija. Formācija tas ir darbs ar sevi pirmkārt un darbs kopā. Vienam ar to kopā. Ne? Un tieši tam ir vajadzīga izturība. Tam ir vajadzīga Dieva palīdzība un tāpēc ļoti svarīgi ir šo ceļu iet kopā, paļāvībā uz Dievu un no savas puses darīt visu, lai šī mana būšana būtu mums pašiem par prieku, pašiem, lai mēs tajā labi justos un lai tas mums tiešām dotu tādu laimu prieku arī Dievam, arī svētajā garā. Tas ir viena lieta, otra lieta tie pāriem, kas šodien pieņems, un tie, kas atjaunos, novēlu arī iekļauties draudzībā, iekļauties tādā būšanā, lūšanā arī nu, daudz plašākā nozīmē, kā tikai mūsu komanda, mūsu kopiena, un mēs esam iet plašāk atvērt savu sirdi un apzināties to, ka kustība Kipsnotetām ir ļoti liela. Un ka mēs pat ja esam kaut kur, kaut vai pieņemsim tiekamies Līmānos, vai tiekamies Līksnā, vai tiekamies Siguldā, vai Ārdažos, tad mēs vienalga esam maza daļiņa, bet no lielas ģimenes. Un tas, lai vienmēr jums ir apziņā, un lai šī apziņa jums vienmēr pamata. Arī tas jūs, ka ir pāri, kas par jums lūdzas, un ka visa kopiena kustība ir kā viena liela ģimene. Tāpēc esam vieni. Un lai tas arī ir tāds stiprinājums un iedrošinājums liecināt citiem pāriem. Un ka ir vērts pamēģināt. Amen. Jums kā šeit nāk pāri, kas saliks solījums, mazliet paskaidrot, tad trīs līmeņi ir tie, kas jau vairāk kādu gadu nav mūsu draudzēm, kas ir jau ceturtais gads, kopš šī kustība pastāv un kopš no 4-7 pāri garīdznieka klātbūtnē tiekās, bet garīdznieks nav vadītājs, bet tieši tāpat kā pāri ir darīgības. Un tad šīs piemācas komandas turpinās savu kalpošanu un šodien viņas atjauno uz vienu gadu šo solījumu satikties, lūgties, atbalstīt, izkopt novības aicinājumu dāvanu. Tad ir otrais līmenis, tie, kas pirmo reizi, un šeit ir visi mūsu viesi labarieši, kas ir šādā situācijā, kas pēc gada tāda pārbaudas un dziļākas iepazīšanas un izpratnes šodien izteikšu šo vēlmi un ar to jūs atstāvējiem. Tiekoties tikšanās reizē, es gribu pateikties Laibam un Dainim, kas visa gada garumā, tā var teikt, jūs pilotēja, brauca, kā
kāds jau sacīja, starp reģiem un dzīvāniem, starp līksnam un atlodam. Jā, Daugavpilī. Katru reizi pie kāda no pārņiem šī tikšanās reizē, tas bija liels jums ieguldījums. Pateicamies par šo lielu darbu. Pavadīs jaunās grupas, bija pie mums vakar, ir šodien šeit klātesoši, es domāju, iepazīties ar šo kustību gada garumā, tie, kas man sirdī sajūt vēlmi un priekulūtu svētību, es iet brīvi nāk šeit priekšā, zinu, ka daži ir vēlējušies, pat ir nevarēja vakar, bet šodien būt kopā. Tas ir veids, kā mēs gada garumā nezinu kādām saistībām, iepazīstam, esam kopā ar tādā eksperimentālā komanda, kas gada garumā tiek vadīta, bet reizē iepazīst kustības pamatus. Bet tagad, kad šī garā ievada lūkšu, tad visus tos pārus pulcēties šeit, nāk priekšā. Došu vārdu atbildīgajiem Daimim un Vaibai, kas vairāk vadīs un paskaidrotākie pāri jūsu solījuma nozīmi un vērtību. Solījuma nozīme ir tāda, ka nu, caur to mēs savā ziņā apliecinām savu vēlmi, turpināt to iesākto ceļu, kas uzsākās pirms gada. Tā katru gadu to vēlmi sanāk atjaunot. Katrā tam vārdam tomēr ir nozīme, ja, jo viena lieta klusiņām kaut ko iedomāties un tā vēlēties, bet šis jau tāds savu veida apņemšanās to darīt. Un tad, protams, arī jālūdzās, lai šī apņemšanās tiktu, lai Dievs palīdz apņemšanās izturēt. Un vienmēr caur to arī atcerēties, ieicināt pašu Jēzu savā laulībā. Un lai tad viņš ir tas, kas mūsu darbus svētī, mūsu vārdus piepilda, ar teikt ar darbiem. Tāpēc aicinu tad ar pirmo, vienkārši rīnas secībā, tātad pirmais pāris, kas apliecina, ka vēlās šī gada laikā sekot kartas norādījumiem, ieteikumiem. Sākam, tātad. Jūs arī šajā laikā arī klausās, arī jūs redzat arī Beāte Marcins no Polijas, reģiona atbildīgais pāris, kas atkal šo solījumu pieņem kustības vārdā. Tas ir, var teikt, tāds apusējs solījumu pieņemšana. Mēs tu laulāti. Klāvi Baldes. Un Sandra. Ziemeļi. Apsolām, ka tieksimies uz svērtumu mūsu laulībā caur Dieva mīlestību, kas citas starpā atspoguļojas. Kustības, dievmātas, komandas harizmā un pienākumos. Un citu mūsu komandas ģimeņu atbalstā. Mēs centīsimies palīdzēt citiem laulātiem, jo īpaši tiem, kas ir mūsu kopienā. Mūsu cenienus uzticam sevi dievmātas mātišķēju mīlestībā. Mēs palādījām Raimonds un Maira Kauliņa. Apsolām, ka tiksimies uz svētumu mūsu laulībā caur Dievu mīlestību, kas atspoguļojas kustības diamantas komandas harizmā un pienākumus un citu mūsu komandas ģimeņa atbalstā.
Mēs centīsimies palīdzēt citiem valodējiem, jo īpaši tiem, kas ir mūsu kopienā, mūsu centienos, mēs uzticam sevi Dievam nākšķēju mīlestību.
nāks priekšā tie, kas atjauno solījumu. Jā, to man izdarīt. Atspūkojies kustības Dievmātes komandas garīzmā un pienākumā. Mēs centīsimies palīdzēt citiem valvātajiem cenāt uz svētumu. Mēs lūdzam brāļu palīdzību un Dievmātes aizsardzību, lai mums palīdz visvarenais Dievs un visi svētie. Mēs, slavātie Jānis un Ingūnas Davidzena, apsolam, ka tīksimies uz svētumu mūsu laulībā caur Dievu mīlestību, kas cita starpā atspūvēs kustības komandas komandas harizmā un pienākumus un citu mūsu komandas ģimeņu atbalstā. Mēs centīsimies palīdzēt citiem laulātajiem, jo īpaši tiem, kas ir mūsu kopienā, mūsu centienos uzticēt sevi Dievmātes mātišķai mīlestībai. Mēs, valodiem, Juris, Boši, atzīstam Kristu kā mūsu plānu un kumu. Mēs atdodam viņam sevi pēc nosacījumiem un apsolām, ka virzīsimies ceļā uz svētu. Pieliekot mūs un saklabājot kustības Dievmātes komandas garu. Atzinoties savu vājumu, mēs lūdzam Tev, Kungs, spēka un izstrīga žēlstība. Mēs lūdzam Dievmātes palīdzību. Mēs ceram uz brālību palīdzību no mūsu komandas un visas kustības ģimenēm. Tāpat mēs piedāvājam mūsu palīdzību citiem vēlākajiem, lai Dievs mums palīdz. Šolabotā, ko Dievs ir iesācis jūsos, lai viņš arī pabeidz. Es ir uzticīgi kustības žēlstībā un harizmai, lai jūs sveidījies varnā, Dievs tāds un dāds svētās grās. Āmen. Es jūs sveicētu. Thank you.
stāvs pieņem šo manu un jūsu upuri. Lai mums pieņem šo upuri, vai mums stāvs savu lēnu, vēl mums visai iestādēja kasnīcai. Esi žēlīgs mums vislabās Dīvs, lai šī mūsu upuris Tev patīkams, un lai tajā mums atveras Tava žālstības avots, caur Jēzu Kristu, mūsu kungu. Dievs, kungs, lai ir jums. Un tā kā grēks nāca pasaulē no pirmā cilvēka, tā ir atnāca glābiņš savu cilvēku dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Viņā domājies tādi pielūdzēji mirkūki, kas tavā priekšā debesīs gadinē. Ļaukums arī mūsu balsīm priecīgi skanē, kopā ar viņiem slavēju ar Tevi. Pateicās vēlreiz un deva saviem mācekļiem sacīdams. Ņemiet un dzeriet no tā visi,
jo tas ir manu jaunās un mūžīgās derības asiņu piķeris, kas par jums un par daudziem tiks izlietas grādu piedošanai, darjot to manai piemiņai. Mēs upurējam Tev šo dzīvības maizi un pestīšanas biķeri un pateicamies, ka mums es ir ļāvis stāvēt Tavā priekšā un Tev kalpot. Mēs pazemīgi lūdzam, lai svētās gars vieno mūs visus, kas pieņemsim Kristus miesu un asinis. Atceries, kungs, un paznīcis tā pasaulē, un iestāj pievu mīlestībā, līdz ar mūsu pāvis un Francisku, ar mūsu bīskupu Piņemu, atsošo Andriju, ar visiem grēcniekiem atceries arī mūsu brāļus un māsas, kas ir aizmirguši atcerību uz augšanas celšanos, kā arī visus, kas ir miruši no žēlsirdībā, un ļauj viņiem redzēt kopāju. Apžēlojies par mums visiem, mēs Tev lūdzam, lai kopā ar svētu Dievu māti jaunu variju, ar svētu Jāzumu un slīta variju, svētajiem apustuļiem un visiem svētajiem, viņš patīk no mūžiem, arī mēs pildu mūžīgās dzīves cīnīgi, varētu teikt un slavēt caur Tavu Dēlu, Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņā, Tev Dievam visvaranajam tām, svētā gara vienībā, ir visgods un slava, visos mūžu mūžos. Āmen, āmen, kas esi sacījis saviem apustuliem un mācīgiem,
Es jums atstāju mieru, es jums dāvāju savu mieru. Raugies lūdzam nevis uz mūsu grēkiem, bet uz savas baznīcas ticību. Un stipri visā kristīgos saimē savu mieru un vienību. Mēs tevi lūdzam, tu, kas dzīvo un valdi mūžu mūžos. Lai Dieva mīlestības ir ar jums vienmēr. Thank you.
Mēs no tā iepazinām Dievu mīlestību, ka Viņš atdeva par mums savu dzīvību. Tad mums savu dzīvību ir jābūt par brāļiem. Lūksimies, Kungs Dievs, Tevi lūdzam, lai mūsu dvēseli un miesu stiprina šis debesu noslēpums, vissvētākais altāra sakraments, ka mēs kļūtu Kristus līdzmantinieki godīgā, kura ciešanu nāves piemiņu svinējam šai upurī. Viņš, kas dzīvo un valda, Dievs visos mūžu mūžos. Dievs, Kungs, lai ir ar jums. Lai Kunga vārds ir slavēts. Mūsu pavīdzība Kunga vārdā. Un žāls ir tikai Dievs tāds, un dāls, un svētais dāls. Priesteri, kas ir izteikuši savu vēlmi, kā nebrīkīties arī citādi draudzēs, šī kustība ir vairāk atrodas savu vietu iesaktamajās. Bet tagad jums kā tie, kas vēlētos šo gadu tādā eksperimentālā veidā nāk kopā un būties, es gribu, lai divi noļi, kuriem ir šī īpašā sūtība, vadīt, pārstāvēt, būt kā vecākiem brāļiem un māsām pārējo starpā, un tad tie ir Edvīns un Inese, un Višāns un Rudīte palūkšu šeit. Mēs gribam arī uzteikt jūs, būtam jūs pasveidīt jūsu kalpošanā. Un tāpēc jums nav nekādā jādāvs, kas ir šeit Rīgas tūmā, bet arī mēs gribam tātad iepazīstināt ar jums. Daudz iepazīst jūs, nākiem priekšā. Vēlos pateikties par to lielo skaitu piekūtību, par atbildības uzņemšanos un par šo vēlmi arī turpināt iet šo ceļu un tikai domāt par savu komandu, bet iesaistīties jaunu komandu dzimšanā. Un tāpēc kopā Daina mēs gribam, lai jaunā Marija jums palīdz un pamata. Iesaistīties, uzņemties, iet kopā, kas sajūtas ir bija pamatināta. Tur sēdžu arī vienu jāsaļu mazjātā, kas priekš. Vakar bija pieci un otrā grupā bija pieci.
bērni labi. Daži paziņojumi par šo jaunu ideju, kur īpaši iezīmē Svētās Terēzes no bērna Jēzus, Svētā Vaiga svētki. Lai tā kā šie svētki skat mūsu draudz, jo viņiem draudz līdzēs bildi, tad viņi tiks svinēti nākušā svētdienā. Būsim īpaši Terēzes tādā garīgā noskaņā. Tāpēc svētās pasiskas desmitos būs, tad arī bērnu procesija un citas aktivitātes. 1. oktobrī mums ir daudz ēdējums skaists svētku koncerts vakarā pēc vakara dievkalpojuma. Kā jau vairāk kā teicis, ir atsākusies katehēzes, jūs pieminums bērnu pieaugušiem, arī alfas kurs. Un nākošā svētdiena mums ir arī mēnešu pirmā svētdiena, tāpēc būs daudz rožu kroņu tikšanās sestdiena. Tā parasti svētā visi 12, tad rožu kroņus un sadraudzības laiks. Aicinu paņemt draudzes informatīvās lapiņas, kur šīs aktivitātes notikuma pasākuma ar dažādu formācijas semināru tikšanās, kas skars ar to ģimenes māju, ir pieejami. Aicinu jūs izmantot visas šīs iespējas. Tagad pagodināsim svētāko sakramentu, īpaši ietversim šos laulātos pārus jaunajā cēlienā, kurš palūksimies arī par tiem, kas šodien atgriežas mājās uz Latgali. Paldies vēlreiz par jūsu kvārbūte, jūsu skaisto valodu. Mēs arī cenšamies šeit Rīgā runāt. Paldies arī, ka tik svarīgi soli jūs spērāt šeit. Tad mēs arī dosim dažus vārdus polijas atbildīgajiem. Feisteris Elvis atāks jums patūkos, tad pagriezt ekrānu ar pārējiem. Sekundes, un jūs mani vienu darījuši tik iepraukojumā. Sirdsdienu sveicienu sūtam biskupam Andrim, jaunajam karīgajam vadītājam, jaunajai komandai, visiem, kas pieminam šodien kārtu, visiem kristotam talībniekiem un visiem, kas pieminam šajā sarunā.
Tas ir mums šodien ļoti liels prieks, un oficiāli mēs kā reģiona atbildīgais pāris uzņemam viņus. Mēs esam pārliecināšies par to, ka esot kustībā, Dievs ir dažādus izaicinājumus mums līdz priekšā. Mēs pirms kāda laika nebijām iedomājušies, ka varēs kustības kādas tikšanās ir tādas būs ar onlāks.
skaista tradīcija vienmēr uz tīkas noskārtumā komandai dziedāt magnifiku būkšanu. Tad arī mēs kopīgi noslēgsim šo vakaru un vēlam labāk tos pārus. Es tieši ir tas, ka jūs atpilīs, ja esiet aicināt uz mani sāru un pārējie, kas vēlas pavadīt, atbalstīt, būt kopā kādu brīdu, esiet viņi aicināti uz mūsu tikšanos un patiecības laiku. Paldies vēl mēstri Jāni, šodien spredīt uz runu. Vāk bīžo kā draugs. Vāk bīžo kaisti. Mēs ar tevi aicinam, mēs ar jūs uz sāpu, uz mojas. Labi, tagad iecelsimies, lai kopīgi pagodinātu Mariju un Māriju.